Re, viss ēters ir te! 17. novembris visā pasaulē ir priekšlaikus dzimušo bērnu diena. Paulus Radiņa Klīniskā universitātes slimnīca ir viena no divām vietām Latvijā, kurā stabilizē šādu bērniņu veselības stāvokli un tālāk viņus sekmīgai aprūpē nododot kolēģiem bērnu slimnīcā. Šorīt uz interviju mums pievienojas Stradiņa slimnīcas dzemdību nodaļas vecākā vecmāte Signe Iršone, slimnīcas jaundzimušo intensīvās terapijas un aprūpes nodaļas virsārste Dina Apele Freimane. Labrīt. Labrīt. Labrīt, labrīt. Ja mēs runājam par priekšlaikus dzimušajiem bērniņiem Latvijā, nu kāda ir tās atsikdošana jautājums Signei, cik vidēji gadu laikā piedzimst šādi bērniņi Latvijā un cik procentas kopumā ir no tiem visiem jaundzimušajiem mūsu valstī? Nu, Latvijā piedzimst vairāk kā 1700 jaundzimušie pirms laika Latvijā katru gadu. Stradiņa slimnīcā piedzimst vairāk kā 200 tādu bērniņu, 250-240 katru gadu. Un ir ļoti dažāds tas priekšlaikus dzimušo bērnu piedzimšanas brīdis, jo ir ļoti agrīni piedzimuši bērniņi, kuriem vēl vajadzētu varbūt ne tikai dažas nedēļas, bet vairākus mēnešus attīstīties mammas miesās. Un ir bērniņi, kur piedzimst dažas nedēļas pirms plānotā laika. Un līdz ar to arī ir ļoti dažāda šī aprūpes specifika katram no viņiem. Kādi ir agrīnākie bērniņi? Kādā laika posmā viņi ir nākuši pasaulē, kas Stradiņa slimnīcā ir sagaidīti? Par priekšlaiku dzimušu bērnu mēs uzskatām tādu, kas ir dzimis no 22 grūtniecības nedēļām līdz pat 37 grūtniecības nedēļām. Nu, tātad pie mums jaunākais, kurš mums ir veiksmīgi, ko mums izdevies ir nodot tālāk bērnu slimnīcas aprūpē, ir bijis 23 nedēļas grūtniecības nedēļas jauns. Un savukārt Latvijā mazākais izkoptais mazulis ir dzimis Paulus Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas perinatālā centrā, un viņa dzimšanas svars bija 1410 gramu. Paraksturojot, ko tas nozīmē? Jo jūs arī pirmīt minējāt par to, ka bērniņš vēl nav attīstījies. Viņam būtu jābūt vēl mammas miesās. Cik nopietnas ir tas stāvoklis? Tas ir ļoti atkarīgs no tā, cik ļoti priekšlaicīgi bērniņš ir piedzimis. Ja tās vien ir pāris nedēļas, tad ļoti iespējams, ka bērniņš spēj labi adaptēties pats vai ar nelielu atbalstu un doties māju no dzemdību nodaļas, varbūt pavadot tur vien dažas dienas ilgāk. Bet, ja mēs runājam par dziļi neiznēsātiem bērniņiem, kas ir bērniņi līdz 28. Grūtniecības nedēļai, tad, protams, šīs aprūpes līmenis ir ļoti komplicēts, ir nepieciešama sarežģīta aparatūra, ir nepieciešama sarežģīta medicīniskas manipulācijas un, protams, arī pieredzējis un zinošs personāls. Jūs minējāt apmēram 1700 priekšlaikus dzimušu bērniņu katru gadu mūsu valstī. Tā tendence tā ir nemainīga, pieaugoša un varbūt kāda tā mūsu situācija, Latvijas situācija attiecībā uz pārējām valstīm? Labs jautājums par pārējām valstīm. Droši vien uzreiz tā netiek. Es domāju, ka vidēji tas varētu būt diezgan līdzīgi. Tendences, manuprāt, pirms laika dzimušiem bērniem pieaug, vismaz skatoties no statistikas viedokļa, kas ir ievadot datus jaundzimušo reģistrā, jo tas ir mans tiešais darbs, ko es daru kopā ar mūsu jaundzimušo nodaļas virsmāsu. Un katru gadu ir tā, ka zem tām 37 nedēļām paliek aizvien vairāk šo bērniņu. Tas, kas man liekas, ir pozitīvi, ka arī šie agrīni dzimušie mazuļi arī pie mums tiek aprūpēti aizvien saudzīgāk ģimenei, draudzīgāk un vairāk iesaistot pašu ģimeni aprūpes procesā. Visticamāk, ja mēs salīdzinātu tās aprūpes arī iespējas un medicīnas iespējas pirms 20, pirms 30 gadiem, un šodien progress varētu būt krietni manāms. Progress ir vienkārši nesalīdzināms, jo šobrīd arī pasaulē iet neiznēsāto bērnu aprūpu lieliem soļiem uz priekšu, un aizvien mazākus bērniņus ir iespējams izkopt veiksmīgi ar labu rezultātu. Un protams, ka mēs arī ejam līdzi laikam, un mums ir pieejamas visas tās pašas tehnoloģijas, kas attīstītajā pasaulē. Mēs neko neatpaliekam ne no Eiropas, ne no Amerikas Savienotajām valstīm. Līdz ar to, protams, arī mūsu iespējas ir samērā lielas attiecībā tieši uz šo dziļu neiznesātu bērniņu izkopšanu. Kāda ir ārsta novērojuma vai kāda sieviešu grupa, ar kuru īpaši saistīts priekšlaicīgu dzemdību risks? Nu, tās visbiežāk ir tās topošās māmiņas, kurām pašām ir nopietnas veselības situācijas, kas vai nu attīstās grūtniecības laikā, vai kurām jau pašām ir kāda kroniska ilgstoša saslimšana, kas grūtniecību
nevienmēr ļauj iznēsāt līdz galam, lai neapdraudētu ne mātes, ne jaundzimušā veselību. Ir tāds termins zelta stunda, tas ir laiks pēc dzemdībām. Pastāstiet lūdzu mazliet vairāk, ko tas nozīmē, ka pēc tā ir tik svarīga. Jā, tā zelta stunda, ar to mēs saprotam pirmo stundu pēc bērniņa piedzimšanas. Un, protams, ka tas ir īpaši svarīgi šiem ļoti neiznēsātajiem bērniņiem, tāpēc, ka tā aprūpe un ārstēšana, ko viņi saņem pirmajās dzīves stundās, ļoti lielā mērā var ietekmēt gan turpmāko ārstēšanas procesu, gan arī gala rezultātu. Tādēļ arī ir ļoti svarīgi, lai bērniņi šie ļoti mazie bērni nāktu pasaulē tādās iestādēs, kur viņiem ir iespējams tūlīt nekavējoties pēc dzimšanas sniegt visu šo te aprūpes spektru. Un es saprotu, ka šogad tā tēma, nu, tajā 17. novembrī, kad ir priekšlaiks dzimušo bērnu diena visā pasaulē, ir tas uzsvars uz šo āda-āda kontakts, ja, uzreiz pēc dzimšanas. Un ko tas nozīmē šādam priekšlaikus dzimušam bērniņam? No āda-āda kontakts, tas ir primārais kontakts bērniņam ar mammu, un šeit ir ārkārtīgi daudz iegūmi, ja bērniņam šis te kontakts tiek nodrošināts. Pirmkārt, tā ir mammas mikrofloras pārnešana uz bērnu, jo mēs katrs dzīvojam savā teiksim, tā, mikrofloras mākonī. Un mammas mikroflora, ģimenes mikroflora ir jau mazulim pazīstama, un tas nozīmē, ka viņš tiks ielikt tajā mammas mikrofloras mākonī, to līdz pēc dzimšanas nevis nonāks kaut kādā svešā, sev nepazīstamā vidē. Otrkārt, protams, ka tas ir arī bioloģiskais kontakts, tāpēc, ka tas nav mīts, jo šī te saikne sevišķi priekšlaikas dzimušajiem bērniem, bioloģiskā saikne ar savu mammu ir ļoti spēcīga. Un šīs saites pārāvums tūlīt bērnu atdalot no mammas var radīt milzu stresu ne tikai mammai, bet arī pašam mazulim. Un treškārt, protams, ka nav labāka termoregulācijas iespēja bērnam kā mammas ķermenis, kā siltums, kas nāk no mammas ķermeņa. Un, protams, tur arī ir milzīgs psihoemocionālais iegums abiem diviem. Tāpēc arī faktiski ja mēs esam vērsti uz to, ka gan pēc dzimšanas maksimāli, ja bērniņa stāvoklis to atļauj, tomēr nodrošināt kaut neilgi, kaut dažas minūtes šo āda-āda kontaktu. Un arī pēc tam, kad mamma nāk apciemot mazuli intensīvās terapijas nodaļā, protams, bērniņš tiek likts uz krūtīm un tā viņi var pavadīt ilgāku laiku kopā. Grūtniecība, protams, ir arī milzīgi emocionāls laika posms, kad topošajām māmiņām visādas domas arī šaudās pa galvu, protams. Topošajām māmiņām, kuras varbūt ir satraukuma pilnas, varbūt domā, kā būs, un ja nu ir šie riski, un ja nu man bērniņš piedzimst tiešām ātrāk, ko jūs viņām pateiktu? Pirmkārt, droši vien visas savas bažas izteikt, izrunāt un meklēt kādu uzticamu personu, ar kuru to pārunāt. Un vislabāk, ja tā ir ar dzemniecību saistīta ārstniecības persona, vai tā būtu vecmāte vai ārsts, jo tā vislabāk var iegūt informāciju par to, cik pamatotas ir bažas, kā arī ko darīt tad, ja nu tiešām tas piepildās un bērniņš piedzimst ātrāk. Mazliet sagatavoties tam, jo jebkurā situācijā tam nekad pilnībā sagatavoties nevar. Un tad ir vajadzīgs šis atbalsts arī turpmāk, esot uz vietas jau ar savu mazulīti, kurš ir pieteicies ātrāk nekā ir gaidīts. Un kā jūs minējāt, Latvijā tiek nodrošināts tieši tādas pašas arī visas medicīniskās iespējas, kas visās attīstītajās valstīs, lai priekšlaikus dzimušie bērniņi varētu saņemt vislabāko aprūpi. Paldies arī par sarunu. Paldies liels. Paldies liels. Par sarunu pievienojās Signe Irša, Stradiņas slimnīcas dzemdību nodaļas vecākā vecmāte un arī Dīna Apela Freimana, Stradiņas slimnīcas jaundzimušo intensīvās terapijas un aprūpes nodaļas virsrāse. Kā jau minējām, 17. novembris visā pasaulē ir priekšlaiks dzimušo bērnu.